Re! Viss ēters ir te! Balvas kilograms kultūras nominācija – mūzika. Janvārī pirms 31 gada Doma laukums bija barikāžu, ugunskuru, cilvēku viņu gribas un ticības pārpildes. Janvārī pirms gada Doma baznīcā notika muzikāls dievkalpojums Mana ugunskuries. Šoreiz dienam zālē krēsli bija tukši, bet pandēmija, tāpat kā barikādes, cilvēkus piekalpīja radiouztvērējiem un televīzijas ekrāniem. Ar latviešu dziesmām pateicību par brīvību izdziedāja kori Latvija, Avesol un Latvijas radio kori Sigvarda Kļavas vadībā. Būtiskas pieturvietas ceļā iezīmēja arhibīskaps Jānis Vanags, bet šobrīd trauslo vienotības ideju video instalācijās restaurēja Roberts Rubīns. Ja tevis nebūtu, mēs nevarētu tā vienkārši izdomāt Raimondu Paulu, jo neviens nespētu izdomāt tūkstoti melodiju. Vairākas teātrim un kino rakstītās pie tam izcilos kolēģu jaunaranžējumos veidoja meistru 85. Jubilejas koncerta otro daļu, kamēr pirmajā Elīna Garanča dziedāja speciāli viņai komponētās dziesmas ar belševicas un vāciešu vārdiem. Brīnuma jauks jūlija vakars. Lielu mākslinieku neaizmirstam tikšanās, ko eleganti pavadīja Paula Musticamie instrumentālisti un simfonieta Rīga Normunda Šnē vadībā. Amao Omi, jeb bezjēdzīgais karš. Gijs Kančelijs skaņdarbs ir likts par moto Doma kora skolas jauktā kora koncertam Rīgas Lutera baznīcā, kurā skanēja arī Pētera Vaska un Jēkab Jančevska mūzika. Aktieris Kaspars Znotiņš tai sabalsoja Knutas Kujinieka dzeju un baltkrievu rakstnieces Svetlanas Aleksijevičas prozu. Lai cik disonanta brīžam ir mūzika, cik tumšs ir vārds. Tam pretim likta mīlestība, klusums un koncerta pēcgarša ir dzīvības neizmērojamības sajūta.